Re, viss ēters ir te! Valdības veidošanas process joprojām norit mūsu valstī un Saeimas juridiskās komisijas. Vairākums vakar pirms galīgā lasījuma atkal noraidīja grozījumus ministra kabineta iekārtas likumā, kas paredzētu izveidot jaunu klimatu un enerģētikas ministra amatu. Tāpat komisija atkārtot noraidīja grozījumus valsts pārvaldes likumā, kas nepieciešama, lai iedzīvinātu topošās koalīcijas ieceru par ministru biedrieviešanu. Par noraidītajiem likuma grozījumiem iespējams jau rīt, tomēr vēlreiz būs jālem Saeimai, jo visticamāk grozījuma autori lūks visas Saeimas, ne tikai komisijas vērtējumu. Šorīt uz interviju esam aicinājuši jaunās valdības veidotāju, pašreizējo premjeru Krišēnu Kariņu no partijas jaunā vienotība. Labrīt. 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 Jā, nu ņemot vērā tomēr mūsu nu pat minēto un paturot arī prātā, ka faktiski divu mēnešu laikā ir noritējušas šīs valdības veidošanas sarunas, negludumi bijuši daudz, tomēr tā no malas varētu šķist, un vai negludumi turpināsies līdz brīdim, kad tiks izveidota tiešām jaunā valdība? Kā jūs teikt? Šobrīd darbs norit ļoti normālā, ja tā varētu teikt, ritmā. Mēs jau runājam par lietas būtību, nekāda tāda veida strīd vai pārpratuma nav. Mēs tai stadijā esam tikuši cauri, un varbūt arī labi, ka tā bija sākumā, jo daudz, kas ir izrunāts, kas faktiski būtu varējis palikt neizrunāts, tas dod iespēju, ka mēs varēsim daudz gludāk strādāt arī nākotnē kopā. Tad rīt visas trīs partijas solidāri nobalsos par šiem likuma projektiem, ko mēs minējām, par ministra biedru un jaunas ministrijas izveidi. Nav nekādas indikācijas, ka mums būtu grūtības. Protams, izaicinājums tas, ka 54 balsīm Saeimā, tas ir koalīcijas balsīm, ir grūti nodrošināt visās komisijās vairākumu. Šobrīd tieši juridiskā komisijā koalīcijai nav tā vairākuma. Vakar mēs ar partneriem runājām, no pēc tam, ka izveidos valdību, nomainīsies daļa deputātu, kas kļūst par ministriem, ienāks jauni, un tad laikam pārkārtos. Nu, vēlreiz pārskatīs koalīciju kopumā, kurās komisijās tomēr vajadzētu un vai būtu obligāti jāatstāj vairākums. Es pats domāju, ka juridiskā komisijā tas būtu darāms. Vai jūs šobrīd pats esat pilnībā pārliecināts, ka šie divi jaunie likuma projekti ir absolūti kvalitatīvi uzrakstīti? Jo no juristiem arī publiskajā telpā ir izskanējuši zināmas šaubas. Es pats uzskatu, ka viņi kvalitatīvi uzrakstīti, varētu teikt. Es runāju arī ar tiem juristiem, kas viņus ir rakstījuši un kas viņus atbalsta. Tātad, laikam tā dzīve ir, kur divi juristi reizēm ir divi viedokļi. Bet šeit es neapšaubu to, ka likumi būtu kvalitatīvi pieņemti. Es vienkārši pieņemu, ka ir normālais politiskais process. Opozīcija cenšas kavēt, daļa juristi piekrīt opozīcijai. Nu, tā ir dzīve, bet pārvarēsim šo. Pagājušā nedēļā valsts prezidents Egils Levits oficiāli jūs nominēja kā ministra prezidenta kandidātu. Šobrīd, kā zināms, norit valdības deklarācijas sastādīšanas process. Nu, cik vienot šobrīd visi trīs potenciālai koalīcijas partija ir tieši valdības deklarācijas sakarā un iekļaujamos jautājumos tur? Te mēs esam, tātad mēs visi esam vienojušies, ka tas mērķis mūsu nākamajai valdībai varētu teikt galvenais vadmotīvs šī ekonomikas transformācija. Un tagad mēs ejam cauri visām deklarācijas sadaļām. Šodien laikam iziesim pēdējām, kur mēs neesam kopā gājuši. Autori bijuši daudz, tātad deputāti iesaistītie profesionāļi no visām trim partijām, kur arī, tas ir saprotām, katrs ienes, savu personīgo viedoklu. Un tagad mēs visi skatām šķaut vai tas kalpos, vai palīdzēs, vai kā tas palīdzēs šajā ekonomikas transformācijai. Un tad mēs tagad varētu teikt, tā kā gludekli sākam iet pāri. Process ir interesants, mums nav strīdi, mums ir pēc būtības ļoti interesantas diskusijas. Ne visu mēs varēsim atrisināt, jo ir skaidrs, ka vienprātīgi visos jautājumos mēs tik īsā laikā nevarēsim panākt. Bet tas arī nav pašmērķis. Mērķis ir panākt vienošanās par deklarāciju, tātad par mūsu galvenajiem virzieniem, saprast, kuri tie darbi, kur mēs varēsim nekavējoši kopā strādāt, pie tām arī tūlīt ķerties, cik līdz valdība ir izveidot, un turpināt diskusiju par tām tēmām, kur nav vienprātības, piemēram, par nodokļu sistēmu kopumā. Tur ir faktiski ļoti interesanta diskusija, kas visi vienojušies uz pāris principiem. Viens, mēs negribam un mēs neraustīsim nodokļu sistēmu. Šobrīd krīzes apstākļos mēs neko nemainīsim, un mēs plānojam līdzīgi kā iepriekšējā ciklā vienreiz četros gados, ja mainam nodokļus, tad to darīt vienreiz, izdiskutējot ne tikai politiķu starpā, arī ar sociālajiem partneriem. Tātad pārsteigumi nav gaidām nodokļu ziņā, bet viedokļi, kā tad beigās vajadzētu sistēmu uzlabot, tur ir mums šobrīd dažādi uzskati. Tas nozīmē, no jūsu teiktā vai varam secināt, ka nākamgad nekādas nodokļu izmaiņas nebūs. Tā skaitā arī tas, ko aicina, piemēram, darba devēja attiecībos darba spēka nodokļiem, uz ko arī iepriekš viens no partneriem apvienotais saraksts ir norādījis.
Mēs esam vienojušies, ka šādos krīzes apstākļos un ir gaidāms, ka nākamgad ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā izaugsme izbeigsies. Vai viņa būs kaut kāda recesija vai 0, recesija. Nav gaidāms strauja lejupslīde, bet ir prognozējama Krievijas kara ietekmē ar energo cenām un inflāciju kopumā Eiropā, ka ekonomika neizaug. Šādos apstākļos tas nav tas laiks īpaši mainīt nodokļu sistēmu. Tur mēs visi esam pavisam īsi, jūs arī minējāt ekonomikas transformāciju. Un skaidrs, ka tas nav tāds darbs, ko var viena gada laikā paveikt. Tas ir ilgtermiņa, bet skaidrs arī tas, ka nauda valsts budžetā ir vajadzīga. Vajadzība ir ļoti, ļoti daudz. Un skaidrs, ka tādas nozares kā, piemēram, tranzīts, kas iepriekš bija pēdiņās naudas govs vai tamlīdzīgi, tas vairs nestrādā. Mums ir vajadzīgi uzņēmumi, kas ražo preces pakalpojumus. Ar lielu pievienoto vērtību mums vajadzīgi tie ātri. Varat minēt, lūdzu, trīs konkrētas lietas, ko tad nākamā valdība plāno darīt, lai tas būtu un ātri? Ātri, diemžēl, tā lietas neaug. Ir vairāki lieli investīciju projekti, pie kuriem mēs jau strādājam, kas varētu krietni. Ja viņi īstenosies vai kādi no viņiem īstenosies, tas būs sabiedrībai redzami. Es domāju, tas būs tāds ļoti pozitīvs impuls. Bet mums šī transformācija, mums ir jāpārkārto pirmkārt mums paša domāšana, otrkārt sistēmas. Tātad izglītības sistēma, tāpēc tas arī viens no galvenajiem arī manā prātā un deklarācijā kopumā. Mums izglītības sistēmai jāpanāk, ka ne tikai dažas skolas, varētu teikt, elite ļoti, ļoti labi sagato. Un tas ir neapšaubām, mums ir šī te valsts gimnāzija tīkls, viņš ir faktiski izcils. Ja salīdzinā soli sistēmām Eiropā, viņš ir absolūti izcils. Bet kopā pārējiem, kopā profesionālo izglītību, mums jāpanāk, ka visi jaunieši, cik mums ir, ka katrs atrod savu vietu. Ne katrs būs ķīmijas inženieris, bet mums vajag, lai katrs, kurš varētu būt ķīmijas inženieris, apzina sev šo spēju. Bet tajā pašā laikā mums jau vajadzīgi metinātāji, mums vajadzīgi šoferi, mums vajadzīgi tie, kas laukos strādā. Tātad ir katram iespēju un nepieciešamība atrast savu vietu. Ja mēs šo sistēmu varam tā izveidot, tad investīcijas turpinās nāk. Šobrīd mums nāk labi investīcijas. Mēs gādāsim par drošību, lai visi saprot gan pašu cilvēku, gan no malas, ka Latvija ir droša vide. Uzlabosim izglītības sistēmu. Mums ir virkni jautājumi, kas saistās ar konkurētspēju arī par dzīves kvalitāti. Un tas tad viss arī teikšu šobrīd iekļauts valdības deklarācijas. Tas ir darbības pamatās. Kopums. Jūs prognozes pavisam īsti, kad Saeima balsos par jauno valdību? Decembra vidū tas būs nedēļā, kas sākās laikam 12. decembris. Decembra vidū, labi, tad sakosim līdzi. Pagājušā nedēļā uzdevāt ekonomikas un finanšu ministrijai meklēt risinājumus uzņēmumu sadales tīkla un augstsprieguma tīkla sagatavotajiem pakalpojumu tarifiem. Vai ministrijas jau kādu risinājumu ir atraduši? Man vēl nav ziņots, ka risinājums ir atrasts, bet labā ziņa, ka abas ministrijas ir pārliecināts, ka ir jāatrod risinājums. Mums Indriksons kundze laikam labi izteikuši, šie tarifi tāda miera laika tarifu pieteikums, ne tāds karlaika tarifu pieteikums. Tur es varu viņai piekrist, domāju, diezgan trāpīgi viņa to ir teikusi. Mums ir viens ir jāatrisina, lai šobrīd nebūtu tāds pieaugums, tas pats par sev. Bet otrs, es domāju, mums jāsāk skatīties, mēs sadalot mūsu energo monopolu, pēc Eiropas noteikumiem mēs augstsprieguma tīklus atdalījām no Latvenergo, un Latvenergo un sadales tīkli vēl ir faktiski vienā koncernā. Bet ja mēs padomājam, tur faktiski iznāk tāds, vai viņš īstenojas, es nezinu, bet pēc būtības varētu būt interešu konflikts, jo Latvenergo, kas tad viņš ir elektrības ražotājs. Un sadales tīkli interes ir drusku cits, bet energo ražotājam faktiski varbūt neinteresē konkurence. Tā mēs varam iedomāties. Pēc sadales tīklam toties ļoti interesē sīkie mazie ražotāji, jo es saprotu, pa zudumiem līnijā, ja, kā saka, garš vats galā ir lauku sēt, tad daudz efektīvāk no fizikas viedokļa, ja tas gala patērētājs ir arī ražotājs, kas dod pretī zudumi esot mazāk. Es savu vidusskolas fiziku atzīšos, es netik labi atceros, bet šo man arī enerģētika apgalvo, ka tā viņš arī ir. Un te jautājums, vai mums nākotnē nevajadzētu skatīt arī iespējami šo koncernu vēl tālāk, kad tieši sadales tīklus varbūt izņemt ārā. Es to šobrīd atstāju, es to publiski pasaku kā iespēju. Es domāju, ka ir vērts ekspertiem paskatīties, vai ir pareizi, kā mums tas koncerts šobrīd ir strukturēts, vai nav pareizi. Jo mūs, kas valstī interesē, teiksim,
zaļais kurs klimata neutralitāte, kas nozīmē daudz vai diversificētu un decentralizētu energo ražošanu. Vai tas sakrīt ar Latvenergo interesēm? Es nezinu, bet tas droši sakrīt ar sadalu tīklu interesēm. Un vai tur gadījumā nevar rasties, nu, neapzināti, drusku tāda, nu, netik produktīva domāšana, nu, kas attiecās uz to, kā tu izdīvi. Apzināti vai neapzināti, būtiskais jautājums jau cilvēkiem ir tajā brīdī, kad viņi saņem rēķinus, lai tie nebūtu kosmiski. Pareizi, un tāpēc īstermiņā nebūs nekāda runa par koncernu sadalīšanu. Tas ir vērtēšanas vērts, bet ir dažādi veidi, kā var nodrošināt, ka šobrīd tarifi tādā veidā nelec uz augšu. Mūsu ekonomika vienkārši to nepenesīs. Vai vērtēšanas vērts arī šo uzņēmumu, minētu uzņēmumu algu jautājums? Jā, pa algu jautājumu es arī esmu manījis. Es saprotu, ka Indriksānas kundze ir arī publiski teikusi, ka šo jautājumu viņi pārskatīs. Lai viņa pārskata, es laikam publiski neizteikšos par algām. Bet šie risinājumi, teiksim, no ministrijām, kad jūs sagaidāt? Nu, mums viņi ir jāsagaida šo mēnesi, tātad tagad, nu, vai nu, līdz decembra, fakti līdz vēl pāris nedēļas, jo tagad ir kas pēdējais novembris, šodien ir Andrejas, pareizi atceros, un Andri, tātad mums, es neatceros, kam ir kaut kur 15. decembrī vārda diena, es atzīšos, es atvainojos tiem, kam ir tajā dienā, bet apmēram līdz tam laikam, līdz pirms Ziemassvētkiem, mums ir jābūt skaidrībai, kā mēs to izdarīsim. Augstsprieguma tīkls gan saka, ja tarifs necels, tad nākamgad uzņēmums nesīs 6 miljonu eiro zaudējumu. Tas ir krietnis mīnus. Jā, adekvāts apgalvojums? Es šobrīd nevaru apgalvot, ka tā ir vai kā tā nav. Ir jāsaprot, ka mūsu sadales tīklu sistēma, viņai visu laiku ir elektrozudumi. Ne tikai Latvijā, vispār tā ir fizika. Un tos elektrozudums viņi sēdz iepērkot elektrību. Un viņi, pērkot elektrību, maksā dārgāk tāpat tās, kā mēs, kā mājasiemniecības vai uzņēmumi, jo elektrība vispār ir dārgāk. Tas ir objektīvi. Jautājums ir, kā to pareizi kompensēt un ierēķināt tarifā laika gaitā tā, lai šo pavasaru, šo ziemu un šo pavasaru mēs nenokaujam mūsu ekonomiku tālāk nekā vispārējie apstākļi jau būs nelabvēlīgi. Un gluži kā tādā lavīnas efektā vai ķēdes efektā gasā arī paziņojas par plāniem paaugstināt tarifus. Izdosiet vēl kādu rezolūcijas atvainojums. Jā, varbūt vēl kāda revolūcija būs jāizdod. Redzēsim, ko un kā pieprasa, bet mums ir skaidrs, ka no valdības viedokļa mēs esam darījuši viss, kas ir spēkos, lai pasargātu mūsu ekonomiku ar lielo atbalstu, kas ir energo rēķiniem. Bet šobrīd plāns par gaso tarifiem vēl nav skaidrs. Tas, es neesmu redzējis, ko viņi pieprasījuši, bet tagad, ja mūsu regulētie uzņēmumi sāk prasīt arī tūlītējs un liels pieaugums, mums ir jāatrod cita alternatīva. Par citu tēmu runājot, valdība vakar uz laiku atlikt daļu no septembrī pieteiktā pedagogu streiku prasību izpildu uz laiku atlikts punkts par pedagogu zemākās mēneša darba samaksas likmes pieauguma grafiku no nākamā gada 1. septembra. Nu, šāds lēmums pieņemts, jo vēl nav izveidot jaunā valdība, un nākamo gadu nāksies sākt ar to tā dēvēto tehnisko budžetu. Vai pedagogu un arotbiedrība var būt droši, ka visas streika prasības, kas par ko panāca, un kur bija ļoti liels stīvēšanās, bet tomēr panāca vienošanos septembrī, tiks izpildīts? Jā, tad, kad mēs panācām vienošanās ar pedagogiem, mēs šīs algas iestrādājām vidējā termiņa budžetā. Nu, pārdalot nav. Tātad nauda budžetā ir paredzēta. Procedūra, kā veido šo saucamo tehnisko budžetu, finanšu ministrs nāka savu piedāvājumu. Vakar man tieši bija arī saruna ar finanšu ministriju, ka šis tiks izdarīts un risinājums tika atrasts. Tehniskas dabas, kāds viņš būs, bet lēmumus, kā mēs pieņemam, viņš paliek spēkā un nauda ir un būs tā, kā mēs lēmām. Pedagoga arotbiedrības vadītāji izteicās, ka vēl ir darbi, kas jāpaveic šai valdībai, šai ministrijai, ministrei, vai jums ir skaidrs, par ko ir runa? Es šobrīd nezinu, bet visām valdībām ir visu laiku darbi darām un arotbiedrība vienmēr mudina valdību strādāt labāk un paldies viņiem par to. Sakosim līdz un piebildīšu, ka 15. decembrī vārddienas svin Hanna, Jāna un Johanna. Kā tagad mēs visu to arī zināsim. Nu, tad līdz Johanna. Līdz Johanam. Skaidrs, paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Ministrs prezidents Krišjāns Kariņš šorīt pie